Šodien es esmu šeit, lai pateiktu paldies par paveikto un pasniegtu kultūras ministrijas atzinības rakstu vienam no nerimstošiem Latvijas un savu novada vārdas kodrinātājiem, turklāt starptautiskā mērogā. Mūsu novada domas priekšsēdētājiem Egilam Helmanim par sadarbības veicināšanu ar Ukrainas republiku un atbalstu militārajā konfliktā cietušajā ģimenē. Paldies par jūsu deksmi un nesautīgumu. Mēs šodien svinam Latvijai 100. Kas ir Latvija? Kas esam mēs? Latvija vēl nebija dzimusi, kad strēlnieki par viņu jau lika savas dzīvības. Viņi cerēja, ka būs valsts. Un valsts tapa. Latvija vēl nebija gads, kad viņa bija aizstāva brīvības cīņās. Mums bija sabiedrotie, bet lielāko darbu izdarījām mēs paši. Mēs ticējām savai valstī, ka viņa mums būs un mēs viņu nosargāsim. Tie cilvēki visi ir mūsu valsts pamatā. Paldies par lielo pagodinājumu un atzinību. Paldies maniem ilgadējiem kolēģiem un jauniem kolēģiem. Radošo kolektīvu vadītājiem, paldies ikvienam no jums, krietniem cilvēkiem, kas rosīgi darbojas, rosīgi strādā, lai kultūras notikumi būtu. Un es pirmo paldies gribu teikt, protams, cilvēkiem, kas man ir izvirzījuši, kas man ir novērtējuši, kam ir bijis svarīgs tas, ko es daru. Otru paldies es gribu teikt saviem meņģeliešiem. Meņģeliešu mīļie, ja jūs kāds šodien dzirdiet, paldies, ka jūs mani pieņemat meņģelē. Paldies, ka jūs atzīstat manu darbu. Paldies, ka es jums esmu vajadzīga tieši tāpat kā jūs man. Trešais paldies man ir Ogres novada pašvaldībai. Paldies Helmaņ kungam ar visu komandu, kad jūs zinat, kur ir meņģele, kad jūs mūs atbalstat, kad jūs palīdzat mums risināt dažādas lietiņas un atbalstat arī projektos. Un pēdējais paldies man ir manai ģimenei, jo, manuprāt, arī mani bērni ir ļoti daudz auguši un dzīvojušies tautas namā, un viņiem ir nācies saprast, ka mammai nav laika. Kas sēž tuvāk, te redz atkal mani sasars. Un tā būs daudziem, kas no pēc ilgiem gadiem ārstamies ir atgriezušies savās mājās, kas visu šos gadus ir gaidījuši to mietli, ka viņi atkal varēs atgriezties savā dzimtajā zemē. Man ir liels gods, ka es visu laiku netiek aizmirsts, jo es pēc labākās sirdsapziņas vēl šobrīd strādāju jaunajiem ogrzēniem, cenšoties no viņiem izveidot spēcīgus un drosmīgus jauniešus, jo viņiem vēl ir tāls ceļš. Mans ceļš iet uz beigām, viņiem ir tāls ceļš. Viņiem būs jābūt tiešām stipriem, un dažbrīd varbūt arī drosmīgiem.